Sveiki, esmu Toms, Tukuma Raiņa ģimnāzijas fizikas un matemātikas skolotājs. Savas skolas gaitas es aizvedīju Liepājā. Līdz 9. klasē Liepājas Katoļu pamatskolā, pēc tam Liepājas valsts pirmajā ģimnāzijā. Atzīšos, pamatskolā fizika nebija mans priekšmets. Lai arī to pasniedza matemātikas skolotāji, pie kuras man gāja ļoti labi, es kaut kā neatradu uzreiz savu aicinājumu fizikā. Ģimnāzijā bija iespēja fiziku sākt mācīties no jauna. Tas bija tas brīdis, kad fizika mani aizrāva. Sākumā aizgāju studēt augstāko matemātiku, matemātiku un statistiku fizikas un matemātikas fakultātē, un paralēli, protams, bija arī tas fizikas kurss. Bija liela skaudība uz fiziķiem, jo viņi ne tikai mācās to pašu augstāko matemātiku, bet ļoti daudz viņas pielietojumus arī dabas situācijās. Pēc tam, kad es biju aizvadījis gaitas matemātiķos statistiķos, aizgāju studēt tieši arī fiziku. Augstskolas gados sāku nodarboties ar privātu skološanu, sāku palīdzēt cilvēkiem augstākajā matemātikā, tā teikt, ietrenēt skaidrošanas prasmes. Bet uz pedagoģiju es neaizgāju, jo nebija ticības tā brīža augstskolas programmām. Mans skolotāja gaitas sākās Jūrmalas alternatīvajā skolā pirms gada. Paralēli pēdējiem kursam fizikas studijās izvēlējos atsaukties sludinājumam un piekdienās aizbraukt reizi nedēļā uz Jūrmalu un aizvadīt 8., 9. un 7. arī stundas fizikā. Tukuma Raiņa ģimnāzijā es nonācu tāpēc, ka principā mani uzrunāja šīs skolas pārstāvi. Pirmām kārtām jau Valdis Uters, kurš bijis arī fakultātes studentu leģenda. Jauno fiziķu skolas dibinātājs, zinot, ka Valdis te strādā, saprat, ka šī ir gana droša vide, kur skolotājiem attīstīties un augt. Tāpēc jau pieņēmu izaicinājumu un jau mājā īstenībā sāku arī te pasniegt aizvietot fizikas skolotāju, kurš jau bija aizgājis. Kas man šobrīd patīk, ir, te ir diezgan daudz kritiski domājošu skolēnu. Skolēni ir arī ar veselīgu humoru uztveri, un viņiem ir arī jau izstrādātas kaut kādas savas vērtības sistēmas. Viena lieta, ko es noteikti ieteiktu citiem skolotājiem, ir uzturēt augstus standartus. Es ticu, ka daudzi skolotāji to tiešām cenšas arī darīt, bet vienmēr paturēt arī prātā, ka bērns nav tikai tavs eksāmena vai olimpiādas rezultāts. Tā ir cilvēciska būtne, līdz ar to strādāt ar empātiju. Apvienot mērtiecību uz izciliem rezultātiem, tātad ar saskarsmi ar cilvēkiem, ar cilvēcību.